Darbs ir grūts, bet ļoti skaists. Tā par savu profesiju ar lepnumu saka vecmāte Agnese Lemeševska, kura palīdzējusi nākt pasaulē aptuveni 800 bērnu. Tas ir kaut kas tik fascinējošs, nu tā jaunās dzīvības ienākšana. Nevēl tad angliski ir midwife, sieviete pa vidu, starp bērniņu, starp mammu, starp to pasauli un šo pasauli. Tā ir tā ļoti maģiska profesija. Vecmātes uzdevums ir ne tikai pieņemt dzemdības, bet arī izglītot sabiedrību seksuāli reproduktīvos jautājumos un nepieciešamības gadījumā ņemt uzskaitē un novērot grūtnieces. Taču nozares speciālisti cer, ka drīzumā valstī tiks nodrošinātas arī pēcdzemdību konsultācijas. Mūsu ģimenes ārsti ir diezgan aizņemti un būtu jauki, ja katra māmiņa saņemtu vismaz vienu pēcdzemdību vizīti mājās, jo mēs redzam, ka tas pieprasījums ir. Ārsta pienākums jau ir ārstēt, bet vecmāte tiešām ir tā, kura palīdz aprūpēt, kura palīdz ar zīdīšanas konsultāciju, kura palīdz kā vispār apjaust šo te jauno vecāka lomu. Un tāda konsultācija būtu noderīga. Tā kā es ļoti ceru, ka mani dzird arī kādas valstiskas organizācijas, kas varētu varbūt ieplānot nākotnē šādu pakalpojumu. Runājot par dzemdībām, Agnese stāsta, ka pēckara gados lielākoties tika pieņemts lēmums par ķeizargriezienu, taču apzinoties, ka arī tam ir riska faktors, šobrīd pasaulē arvien vairāk dzemdības atkal norit dabiskā veidā. Iejaucamies tikai tad, ja tās neiet uz priekšu tā kā plānots, kas, protams, ir labi, jo senās dienās, diemžēl, arī bija ļoti augsta mirstība gan māmiņām, gan bērniem, un šobrīd mums ir iespēja izglābt gandrīz visas māmiņas un bērnus. Agrāk nebija tik attīstīta medicīna, taču sievietēm bija veselīgāks dzīvesveids. Senos laikos sievietes ļoti daudz fiziski strādāja, viņām bija maz ko ēst, bērniņi bija mazāki, tad šobrīd, protams, kad pat tad, kad mēs gribam tās dabiskās dzemdības reizēm, tas ir grūti, jo sieviete ir maz kustējusies, viņa ir atļāvusi sev ēst viskaut ko, ko gribās, un tad bērniņš ir liels. Gribētu aicināt topošās māmiņas atcerēties, ka dzemdības īpaši pirmās būs tā kā noskriet maratonu, un tam ir jāgatavojas visu grūtniecības laiku. Neaizmirstot par pastaigām, vingrošanu, veselīgu uzturu, un tad arī vieglāk būs dzemdībās. Agnese atzīst, ka vecmāte nav tikai profesija, bet gan dzīves aicinājums, un priecājas, ka, lai arī salīdzinoši maz, tomēr jaunieši interesējas par šīs profesijas apguves iespējām. Ramons Zariņevs, Cāzars, RetTV.